Radās apvienība divi piedāvā. Astekās lotiņa. Čau! Čau! Mani sauc Rāvs, un tas ir mans brālis Martins. Kā jau jūs zinat, ka es esmu Martins? Mēs neesam pavāri, jūs to arī zinat, bet mums ļoti vadīgi gatavot, un jūs to arī zinat. Mēs šodien gatavosim šokolādes cepumus ar gotiņu krēmu. Mēs būsim pirāti. Nu, ja jau mēs esam pirāti, mums jābrauc meklēt dārgumi. Laižam! Šodien mēs ciemojamies vietā, kur pirms 68 gadiem sāka ražot Latvijā pirmās konfektes gotiņa. Un savu nosaukumu tās ieguva pateicoties galvenajai sastāvdaļai, kas, protams, ir piens. Īstenībā konfektē gotiņa nāks no mūsu Latvijas laukiem, jo agrāk izmanīgas saimnieces gribēja savus bērnus iepriecināt ar kaut ko garšīgu, jo nebija tāda liela veikala, kur aiziet un nopirkt gardumus kā tagad, vai ne? Un parasti laukos turēja gotiņas. Gotiņas dod mums pienu. Un tad bija ļoti liels darbs mamām, apmēram 3 stundas stāvēt pie plīts un visu laiku maisīt šo te pienu, cukuru, lika vēl iekšā sviestiņu. Un tad tika pie tāda garda... Sirupa? Nu, ne pie sirupa, bet tā kā medus bija tāda konsistence, ko varēja karotītē mēst, un tas bija tas gotiņa pirmsākums. Lūk, šādi izskatās konfekšu gotiņa vārīšanas process. Tikai, ja agrāk tam klāt stāvēja čaklas saimnieces, tad tagad visu notiekošo rūpīgi uzrauga konfekšu meistars. Konfektē gotiņai nepieciešams ļoti liels karstums, lai viņa taptu gatava. Ja mums ūdens vārās uz cik grādiem? 100, jā. Te konfektē gotiņai ir vajadzīgi visi 160 brīžiem. Un ļoti svarīgs ir brīdis, kad viņa to gatava, jo, ja mēs viņu pārvārīsim vairāk nekā nepieciešams, tad mums sanāks konfekšu gotiņa čupa-čups. Kad masa ir gatava, to izlej uz speciālām paplātēm, kas novietotas uz dzesēšanas galda. Temperatūra viņai ir apmēram šobrīd 140 grādi, kur apakšā visu laiku cirkulē augstais ūdens, tādējādi atdzesējot šo te gotiņu masu. Pēc vārīšanās konfekšu masai aptuvenu stundu ir jāpadziest, un tad tā ir gatava pārtapt konfektēs. Redziet, šis galds ir speciāli gatavots konfekšu tīšanai. Katram tinējumam ir priekšā tāda speciālā kastīte, kur tiek liktas konfektītes. Vienā kastītē var ielikt apmēram 5 kg konfekšu. Kas tas bija īpašo rulli? Jā, tas ir speciāli izgudrots konfekšu gotiņu griešanai, un šo izgudroja mūsu inženieris apmēram 35 gadus atpakaļ, lai atvieglotu darbu konfekšu griezējiem, jo agrāk šo darbu darīja tikai ar nazi. Nogrieza šādu te strēmelīti, un konfektītes sagrieza mazos gabaliņos ar nazi. Bet redziet, ar šo te rulli var uzreiz sagriezt 12-14 kontaktus ar vienu griezienu. Kā liekas, vienkārši darbiņš? Nē. Nē? Edz, cik ātri tiek tītas kontaktītes. Viena kontakta var izskaitīt, cik sekundēs tiek ietīta. 1, 2, 3. 3 sekundēs. Konfekšu tinējs ar papīrīšiem darbojas tik veikli, ka no malas šķiet, tas laikam ir ļoti vienkārši. Taču patiesībā šo darbu, kurš katrs nemaz nevar darīt. Un tie, kas mācījās, tīt konfekts tie sēdē galda galā un apmēram apmācības periods ir 3 mēneši, kur laikā jāiemācās ietīt vismaz 40 kg konfekša. Tikai nepārprotēt, tie 40 kg bija jāiet nevis 3 mēnešu, bet vienas dienas laikā. Un šobrīd katra tinēja dienā satin vismaz 60 kg, jeb 3600 konfekšu. Kāpēc jūs zinat ar rokām? Ir taču visādi roboti izdomāti. Agrākos laikos visi labākie speciālisti domāja, kā šo visu automatizēt. Uzlika šādu te lielu iekārtu. Ieliktajā iekārtā mūsu konfekšu gotiņu masu. Un kā jums liekas, kas notika ar iekārtu? Viņa saplīsa. Vienkārši salipa. Tā kā īstu gotiņu var tikai ietīt ar rokām. Es viņu pamēģināšu izstiept. Viņa ir trausla. Palīdzi dabūt dos no pirkstu. Jā.
Nē. Katra konfekte ir kā maza dāvaniņa. Tā kā mēģināsim viņu tagad iesaiņot, ja? O, jā, izrādās, ka šīs mazās konfektītes ietīšana ir vesela māksla. Sagriešam gotiņu papīrīti tā, lai viņam būtu mums ar kājām gaisā. Un liekam caurspīdīgo papīrīti uz tautas dziesmas, redzi? Tā, un palaižam uz leju tā, lai viņam mums rāda tādu mēlīti. Ņemsim pirmos divus papīrīšus no savas puses un liksim pāri gotiņai. Šos papīrīšus, bet nespiežam, tad mums sanāks tāda panku gotiņa. Un ņemam pretējos papīrīšus pāri un izveidojas mums tādu caurulīti, redzi? Un veidojam austiņas vienā pusē, redzi? Un otrā pusē austiņas. Un aiztaisam trīstūrītī galiņu cieti. Redzi? Smuka gotiņa. Man zarāčaša. No šīs puses izstās jau puslīdz normāli. Nu, no šīs prieš pirmās reizes ļoti labi. Redzi šādi te? Nu, tev jau rekur bija ļoti laba tā forma. Protams, arī konfektēm gotiņa mēdz pievienot dažādas piedevas. Nu, piemēram, šajā masā tie mazie melnie punktiņi ir kaņepju sēkliņas. Tomēr, lai arī kādas garšas meistari neizdomātu, cilvēku mīļākā joprojām ir un paliek klasiskā konfekte gotiņa. Nu, kā ir? Paliksies šeit strādāt? Jā! Esmu kapteini pirātu kuģī. Es esmu kapteinis Āķis. Iegoda, es esmu kapteinis Āķis. Tas ir mans Āķis. Atdod. Es unošēlu uz to vietu. Tagad es esmu Āķis. Labi, bet šie ir mūsu dārgumi. Izskatas pēc gotiņas. Tas ir gotiņa krēms. Un no šiem dārgumiem mēs šodien gatavosim šokolādes cēpumus ar gotiņu krēmu. Tie būs zelta cēpumi. Tie būs cepumi zelta vērtē. Es eju pēc katliņa. Es domāju, ka man ir jāiet pēc katliņa. Te viss ir ļoti vienkārši. Jāatlaik gan arī visas sastāvdaļas. Pirmais – mūsu zelta graudiņi. Pēdā! Martin! Tad liksim viņas vietā. Nē. Tad mums jāpieliek šokolāde. Martin, tu zini, kas vēl? Sviests! Sviests. Dievs! Un kakao! Labi, un tagad ejam pie plīča. Un tagad to uzkarsēsim. Nu, tas brūnais cukurs tā pilnībā neizkusīs, bet tad, kad tas pārējais ir tādā šķidrā masā, tad jau ir labi. Nu, kā tev tur iet? Labi, nu redzi, ir tāda šķidra masa ar cukuru graudiņiem. Gribēs to masu. Tagad ieliksim bļodā. Es varēšu nolaizīt lāpstiņu. Jā, ja tu paturēsi katliņu. Pagaidi. Tu vari dabūt savu lāpstiņu. Es arī pagaršošu. Ļoti rūks. Garšīgs. Šito jau varēs tādu pašu. Nevajag mums cepums. Es iesitīšu olu. Jā, iesit vienu olu. Te ir šokolāde. Labi, iesit. Labi. Čaumās nevajag mest iekšā. Ja šitas ar rokām būtu jāmaist, būtu grūti nomazgāt. Tā bļoda paliek arvien tīrāka. Tagad ņemsim mūsu miltu bļodu. Bļodu maiņa. Labi. Ev! Tu pieliec, Mārtīna, es pielikšu sāli. Škripsniņu. Ceturtdaļ teikarots. Labi. Un sodu. Paga! Dodamies izpētē. Soda, ko mēs lietojam pārtikā, pareizi sautas nātrija hidrogēna karbonāts. Tā ir spilgta balta viela, kas atgādina pulverīti ar iesāļu ziepjainu garšu. Ūdenī tā šķīst slikti. Turpretī dažādos eksperimentos sajaucoties ar etiķi vai kolu, soda dara brīnumus. Wow!
un no tās var sanākt vesels vulkāna izviedumas. Soda bija pirmais līdzeklis, kuru izmantoja, lai mīkla un maize iegūtu apjomu. Un arī mūsdienās to lieto kā mīklas irdinātāju. Tāpēc soda ir obligāta sastāvdaļa visām kūkām un bulciņām ņama. Taču atceries, ka tās devas parasti ir niecīgas. Šķipsniņa, naža galiņš vai nepilna teikerote. Jau kopš seniem laikiem soda ir pazīstama arī kā izcils tīrīšanas līdzeklis. Tagad ieliekam sodu. Un kārtīgi. Esmais. Un kārtīgi jāiemaisī. Iemaisī. Tagad sajaucam abas mīklas kopā. Pagaidi. Protams. Es apmaisīšu. Tu vari maisīt un es mīcīšu. Mīdīt! Tad mīdāt! Oho! Tur ar maisīšanu sanāca, ka viņa ir balta, bet ar mīcīšanu, ka viņa ir brūna. Viss pieliem pie pirkstiem. Nu, šī varētu būt jautrākā daļa, bet tūlīt būs grūtākā. Pusstundu vienkārši jāgaida, kamēr mīkla stāvēs ledusskapī. Futbol bumbā! Es esmu māziņa desmaizīte. Labi, ietīsim pārtikas plēvē. Martin? Esmu māziņa desmaizīte. Martin, tev jāliek. Tā māza, māza. Es esmu māziņa desmaizīte. 30 minūtes pagājušas. Martin, aizēj pēc mīklas. Labi, es jau eju. Pamet. Es esmu izdzēns. Es neesmu Pinokio. Labi, dod. Tagad mums būs jāuztaisa daudz vienādas bumbiņas, apmēram, kuras svērs 25 gramus. Mēs paņemam mīklas pikuci, liekam uz sveriem. Cik vajag? 25, 26. 25. Nu, tā tad apmēram šādi te... 17. Šāda te bumbiņa. 23. Tad mēs ņemam... 24. Un uztaisam tādu kā līgzdiņu. Redzi, Martin, jātaisa vēl šādas līgzdiņas. Jā. Ir. Un tagad mēs liksim iekšā mūsu izkausēto zeltu. Un ja jūs nevarat atrast tādu zeltu burciņās, tad jūs varat ņemt arī parastās končas gotiņa un sagriezt gabaliņos. Bet pats galvenais, viņām jābūt mīkstām. Un tagad es paņemšu šādu glāzīti, izspiedīšu, un man būs tāds vāciņš, ko es uzlikšu pa virsu. Man nesanā. Skaties, tu viņu riktīgi sarulē. Tad tu ņem un lēnām spaidi. Un veido tās maliņas. Un mēs ņemsim tā kā līgzdiņa, vāciņš, lai nav tā, ka beigās tur pietrūkst. Man nesanā. Labi, es taisīšu līgzdiņas, tu taisīsi vāciņus. Labi, tam. Un tos vāciņus vajag ļoti plānus, jo tai nevajag būt kā otrai līgzdiņai. Vāciņš, jūs pasūtījums. Man ar vāciņiem iet ātrāk. Mumu gotiņa, aste kaslotiņa. Mumu gotiņa, aste kaslotiņa. Ej, man izdevās! Viss, gatavs! Halleluja! Lai man ko darīsi? Tagad, kamēr cepsies? Mūsu cepumi ir izcepušies. Mēs arī viņus, nu, tā kā... Padzesējām. Jā, padzesējām. Jo sākumā viņi ir ļoti kārsti. Lai jūs neapdidzinātu pirkstus. Nedrīkst mēsties uzreiz virsū, jo īpaši tas krēms ir, nu... Es gribu mēsties virsū!
jau pazīstu šī silti, viņa būs visgaršīgākie. Nu, uzliksim uz šķīvīša. Un jūs uz mums arī. Ņemiet vecāks aiz rokas un uz virtuvi gatavot. Un neaizmirstiet arī sūtīt bildes, jo sezonas beigās traklākie bildes sūtītāji tiks pie dāvanām. Tiksimies jau nākamajā nedēļā. Lai jums priecīgas un foršas brīvdienas! Un labi garšo! Atā! Atā! Garšīgi! Garšīgākais cepums manā mužā! Noteikti izmēģiniet! Bet viņa zūpa divā nonēģi! Bet gan es pats ēdu!